Pēdējos gados daudz runāts par Krievijas propagandas ietekmi Latvijā, spriests, kā to neitralizēt un radīt alternatīvu informācijas plūsmu. Taču maz uzmanības pievērsts grāmatu tirgotājiem, kaut arī šajā jomā propaganda ir pat intensīvāka. Grāmatnīca Polaris ne tikai iepērk prokremlisko autoru grāmatas, bet arī rīko ar tiem tikšanās. Grāmatnīcā viesojas gan Krievijas kultūras ministrs Vladimirs Medinskis, gan pseido vēsturnieks Nikolais Starikovs, stāsta Olga Dragiļeva. Lasītājiem, kuriem ērtāk ir patērēt literatūru krievu valoda, ir daudz iespēju to iegādāties. Grāmatnīca Polaris ir pārstāvēta gandrīz visos Rīgas lielveikalos un piedāvā diezgan plašu klāstu, no klasikas līdz pat power grāmatām. Taču, ja ir vēlme uzzināt par Ukrainas vēsturi vai politiku, lasītāju sagaida diezgan specifisks sortiments. Polaris veikalos Ukrainas tēmai atvēlēti vairāki plaukti, bet viedokļu dažādības vai objektivitātes te nav, drīzāk vienojošā ideoloģija. Te var izlasīt, kā Ukraina jau izsenis ir bijusi nacistu valsts, nekad nav spējusi uzturēt savu neatkarību, daudz pieminēta krievvaldīga apspiešana, slavināta Krimas aneksija, uzturētas sazverstības teorijas. Alternatīvā skatījuma nav. Ukrainas vadība nesen aizliedza vairākus desmitus grāmatu par naidu un separātismu kurināšanu. Vairāk nekā puse darbu no šī melnā saraksta ir pieejami Polaris veikalos. Ja ešu par šo tako, nu, neitrālnē, možda būt boļamēnī, dzē obi strāni atražājās. Te rasīski, ja? Da, da. Основном позиция это будет именно. Не знаете, где я могу найти такие, ну, какие-то немножко другой идеологии. Не знаю, вы можете попробовать в других сетях. Vairāki grāmatnīca atrodami autori saistīti ar Krievijas budžeta finansējumu. Latvijas melnajā sarakstā iekļauts pseido vēsturnieks Aleksandrs Džukovs, vada fondu vēsturiskā atmiņa un Igaunijas drošības policijas ieskatā ir saistīts ar Krievijas drošības dienestiem. Cita autore, Nataljana Račnicka, vada citu ar Krievijas ārlietu ministriju saistīto fondu un Krievijas ārpolitikas intereses realizējošo institūtu. Nacionālbolševiks Eduards Limonovs pēc Krīmas aneksijas pārmetis kažoku un tagad atbalsta Krievijas ārpolitiku, viņa partijas aktīvisti karo separatistu rindās. Mūsu mērķim ir jābūt nevis kompromisam ar Kijevu, bet militārai uzvarai pār to. Vēl viens no autoriem, Pavels Daņīļins, ir strādājis vienotajā Krievijā un Krievijas prezidenta administrācijā. Pateicoties Putina izlēmībai un vīrišķīgumam, tika atjaunota vēsturiskā taisnība. Cits autors, Latvijā mazpazīstamais Dušenovs, Krievijā vairākus gadus pavadījis cietumā par naida kurināšanu. Latvijā pieejamo grāmatu pavadošā filma ir dziļi antisemitiska. Krievijas politologs Dmitrijs Oreškins norāda, Krievijā pseido vēstures grāmatas ir cieņā, taču Latvija pieejamās ir īpaši nekvalitatīvas. То, что мы видим здесь в Латвии, это халтура более низкого уровня. Latvijā pārdod īpaši zema līmeņa haltūru, tādi autori kā Džukovs ir tumsoņas iemiesojums, acīmredzams makulatūras ražotāji. Krievijā darbojas interneta troļi, kuru mērķis ir piemēslot informācijas telpu. Te mēs saskaramies ar papīra troļiem, tā ir apzināta dezorientēšanas kampaņa. Nav svarīgi, cik nejēdzīgs ir viņu sarakstītais. Galvenais, lai patiesība pazūd starp meliem, un es nedomāju, ka šie cilvēki to dar nesautīgi. Maskava maksā, un šie autori ļoti ātri par roku galam sacer haltūru. Mēs ļoti daudz satraucamies, ka mums Latvijas Krievi iedzīvotāji, ja skatās tikai un vienīgi Kremļa televīzija, ja tad mēs neskapēc neuztraucamies, ka mums viņi iegādājās grāmatas tikai ar šādu te prokremlisku varbūt saturu. Polaris vadība jau iepriekš bija paziņojusi, ka grāmatnīcā netirgo sev nepieņemamu literatūru, piemēram, pretreliģisko. Pirms vairākiem gadiem tīkls atteicās izplatīt rakstnieka Vladlena Dazorceva grāmatu. Vēlāk Dazorcevs stāstīja, ka par pamatu kļuva teksta antikrieviskums. Klātienes sarunai Polaris īpašniece un direktori nepiekrīt un apgalvo, ka attiecība uz Ukrainas notikumiem cenzūras viņas veikalos neesot. Bet jūsu sortiments jau ieņem ideoloģisku pozīciju. Mēs sadarbojamies ar lielām izdevniecībām, neko atsevišķi neatlasām, ko mums atved, to arī tirgojam. Sortimenta ziņā neesmu autoritāte, man varbūt nepatiesa informācija. Es jau tās izdevniecības zinu tikai pēc nosaukuma. Ar grāmatu pasūtīšanu nenodarbojos, pat nezinu, kas tur un kā.
Tas ir jautājums atkal ar reputāciju, manuprāt. Ja, ja tev esi būtībā nu, parādījies sevi kā tāds tendencijos grāmatu tirgotājs, tad uzreiz varētu parādīties jautājums, ja, vai piemēram kaut kādam hipermarketam, ja, tad ir izdevīgi vispār šādam te grāmatu tirgotājiem tirgot savas, teiksim, tās pārdošanas vietas. Pēc Krievijas mēdija Medūza informācijas daži Polaris sadarbības partneri nodarbojas tieši ar nacionalistiskās literatūras izdošanu, bet viena no izdevniecības ir bēdīgi slavenā ar internetā pieejamo tekstu izdošanu bez autora piekrišanas. Olga Dragiļeva, Ingus Graudiņš, Ivar Šepickis, Latvijas televīzija.